Re, viss ēters ir te! Saimes ārlietu komisija aicinājusi starptautisko sabiedrību tūlītē vērsties gan pret Krieviju, gan pret amatpersonām, kas tiešā vai pastarpinātā veidā veicinājušas lēmumu pieņemšanu par tās augto Luhanskas un Doņeskas tautas republiku atzīšanu, kā norādīts paziņojumā. Ar šo soli Krievija faktiski uzbrukusi Ukrainas valstiskumam, mēģinot patvaļīgi mainīt suverēnu valstu robežas. Un mēs turpmākajās minūtēs pievērsīsimies gan šim drošības jautājumam, gan arī vairākam iekšpolitikas aktualitātēm. Tā skaitā Saeimas pieņemtajam likumam par kompensāciju Latvijas ebreju kopienai un arī par diskusijām par augstākās tiesas tiesneses neapstiprināšanu. Pie mums Nacionālās apvienības Saeimas frakcijas priekšsēdētājs Raivis Dzintars. Labrīt! Labrīt! Iesākumā tiešām šis drošības jautājums. Jūs partijas biedrs Rihards Kols vada ārlietu komisiju. Tur arī diezgan skaidrs nosodījums jau ir izplatīts pauls. Kā jūs raugāties uz notiekošo no deputāta skatpunkta, arī dzen Latvijas un Eiropas reakcija? Kāda tā būs? Cik strauja un kādai te būtu jābūt? Ne, ir skaidrs, ka būs ļoti daudz paziņojumu par satraukumiem, būs ļoti daudz nosodījumu, būs tādas vai citas sankcijas, un visam šim būsim atklāti, Krievija ir gatava un Krievija ar to ir rēķinājusies. Un diezgan droši, ka tas ceļš, kas iesākā simboliski savulaik ar Putina vārdiem, ka lielākā pagājušā gadsimta ģeopolitiskā katastrofa bija Padomju Savienības sabrukums, tātad faktiski šīs katastrofas novēršana, tas ir ceļš, kas ir ļoti konsekventi turpinājies līdz šim, un visticamāk tas arī turpināsies uz priekšdienām. Tas atklātais jautājums tikai ar kādu taktiku, kādā secībā, bet tas, kas paliks nemainīgi, ir šis princips attiecībās ar rietumiem skaldu un valdi, būs mēģinājums meklēt vājās vietas rietumu vienotībā, šķelt rietumu sabiedrības, mēģināt solīt pa solītim taustīt, kur tās sarkanās līnijas ir robežas un kā robežas ir novilktas un kā vēl paspert kādu solītus priekšu. Rietumu sabiedrība, Eiropas Savienība pat labāk pietiekami vienotas un stingras savā nostājā. Mēs redzam, ka Eiropas valstu attieksme pret Ukrainas notikumiem reakcija un palīdzība nav gluži identiska. Protams, tam ir objektīvi apstākļi, Francijā gaidāmās vēlēšanas, ekonomiskās saites, enerģētiskā atkarība un tā tālāk. Un ir ļoti labi, ka Amerikas Savienotās valsts šobrīd uzņems tādu stingru rietumu pasaules līderību pašlaik, un kas ir īpaši pozitīvi, tas to mēs varam teikt par abām tātad vadošajām Amerikas Savienoto valstu partijām, gan par demokrātiem, gan arī vismaz šobrīd par vairākumu republikāņiem. Atbilde ir pietiekoši vienota šajā brīdī. Mums ir jādara viss iespējamais, lai tā vienotība saglabātos pēc iespējas ilgāk, jo diez vai tas jautājums atrisināsies, protams, varbūt sāsinājums tuvāko nedēļu, mēnešu laikā, bet diez vai Krievijas un tās impērisko tieksmi problēma būs mēnešu jautājums. Tas būs garš maratons un ļoti daudz, kas nākotnē vēl var mainīties. Jā, un, protams, mēs turpinām sekot arī līdz visām aktualitātēm. Par citiem tematiem parunāsim. Jūs pieminējāt Amerikas Savienotās valstis, starp citu Amerikas Savienotajās valstīs. Plaša pozitīva reakcija bija uz Saeimas lēmumu par 40 miljonu kompensāciju ebrejiem par šiem te pārnodarījumiem vēsturiskajiem. Pie mums Latvijā ļoti atšķirīga attieksme, jāteic, dažādi politiskie spēki, dažādas nostājas. Likums izsludināts. Jā, sasaistīt šo 40 miljonu piešķiršanu konkrētai biedrībai, kas piedodiet uzdodas par ebreju kopienas pārstāvjiem Latvijā, sasaistīt ar ģeopolitiku, mūsuprāt, ir ļoti vājš un manipulatīvs arguments. Mēs varam paskatīties Polijas piemēru, kas nav sekojusi šādam scenārijam un teikt, ka Polija šobrīd būtu mazāka NATO vai ka mazāk Amerikas Savienoto valstu klātbūtne būtu bijusi, tas, protams, ir pilnīgi atžgārnie. Bet tas, ko mēs tie, kas pieņēma šajā gadījumā, domāju, Saeimas vairākums lēmumu, es zinu, ka tas varbūt nebūs korekti pret maniem koalīcijas partneriem, bet tas būs korekti pret Latvijas pilsoņiem pateikt, atklāt savu viedokli, ka
manuprāt, tas ir spļāviens sejā Latvijas politiski represētiem cilvēkiem, kas ir cietuši no padomu režīma. Tad es pareizi saprotu, nevis slikti, ka kompensācija vieniem, bet slikti, ka tas neiet roku rokā ar kompensāciju citiem, proti ar pašmāju politiski. Jā, tas būtu, protams, minimums, jo ir vairāk negatīvi aspekti šajā. Pirmkārt, Latvija liek uzņemties vainu faktiski par to, ko Latvijas valsts nav darījusi pirmkārt, un otrkārt vienu cilvēku ciešanas tiek nostādīts augstāk par citu cilvēku ciešanām. Un faktiski tā biedrība, kas saņem šo, nu, pēdiņās, gribētu teikt, kompensāciju, nu, to vada cilvēki, kas paši ir ieceļojuši padomju okupācijas laikā, kurus grūti nosaukt par represētiem, kamēr Latvijas politiski represētiem šāds atbalsts, protams, netiek sniegts. Jautājums gan cilāts ir vairākas reizes un daudzus gadus, bet valsts prezidents nu pateica, ka jautājums esot slēgts uz visiem laikiem, likumu viņš izsludinājis, un nu, ka vienkārši tas ir tagad nu, jānoliek plauktiņā. Tad jūs arī pieņemat šo faktu kā tādu, paužot, protams, savu nostāju un viedokli atsevišķo, tad vairāk nekustināt vai tomēr vēl mēģināt kaut kā šo atkal celt? Es tomēr politikā esmu nu, tādā vai citā formā pietiekoši ilgi, lai redzētu to, ka ļoti bieži izskan, ka kaut kas ir nolikts uz visiem laikiem. Ja? Savulaik bija arī konkrēti īpašumi, tika piešķirti biedrībai un bija solījums, ka tas būs uz visiem laikiem. Dažādi soļi piekāpjoties Krievijai bija spērti apbrēnu sadošanu tā tālāk, ka tas nu, būs tas galīgais risinājums. Parasti tas tomēr tā nenotiek. Vēl viens likums, starp citu arī viena no valdības apņemšanām ir ostu pārvaldības reforma, bet valsts prezidents pēc 36 deputātu prasības apturēja ostu likuma grozījumu publicēšanu, tādējādi dodot iespēju nu, mēģināt sarīkot referendumu. Vai jums referendums izskatās reāls par šo jautājumu? Nu, man ir zināms skepsi par referendumu. Mēs, protams, ja būtu referendums, mēs tajā piedalītos un aicinātu pilsoņus piedalīties, kā jebkurā referendumā paust savu viedokli, taču redzot šī likuma projekta izstrādes gaitu, cik darba grupās, komisijās un dažādos formātos kopš šī jautājuma pacelšanas valdības deklarācijā ir pavadīts stundas dažādām iesaistītām ieinteresētajām pusēm meklējot, kompromisu nes cik atsevišķos detalizētos punktos, man rodas jautājums, kā ir iespējams uzstādīt referendumu jautājumu. Nu, tā, lai iedzīvotājiem būtu skaidrs, par ko notiek balsot. Ja man tu vairāk tiešām, ka es pieminēju šos daudzos aspektus jaunajam ostu likumam, kurā ir gan pārvaldības modelis, gan dažādu kapitāla sabiedrību veidošana, teritoriju, pārvaldību un ekonomiskā darbība, tad es saprotu, ka tas jūs pats aicinātu piedalīties, bet nu, nav visai perspektīvas gaidīt iedzīvotāju izšķiršanos šajā jautājumā, par ko Saima. Nu, teiksim tā, man būtu ļoti interesanti redzēt jautājumu formulējumu šajā referendumā, lai varētu atbildēt šo jautājumu. No prezidenta viedokļa, protams, opozīcijas deputāti ir izmantojuši atversmē paredzētās tiesības nobremzēt šo likuma projektu, un nu, prezidents rēķinājās, ka ka pauze būs jebkurā gadījumā. Nu, viņš rīkojās, zināmā mērā, proaktīvi, kādas ir viņa nu, institucionālās tiesības, tā varētu teikt. Vēl viens Saeimas lēmums, kas gana plašā ažiotāža raisīs, neapstiprināt Sanita Osipova augstākās tiesas samatā. Viedokļi dzirdēti dažādi, gan par viņas nostāju dažādos jautājumos, protams, par satversmes tiesas lēmumiem, ko Osipova arī pati ir skaidrojusi pēc tam. Galvenajos tādos akcentos Nacionālās apvienības nostāja šajā jautājumā. Nu, Nacionālās apvienības nostāja ir tāda, ka ja pa iedzīvotāju līdzekļiem mums ir jābalso vai jāapstiprina kāda amatpersona un augsta amatā, tad tas demokrātijas minimums, ka katram deputātam ir tiesības balsot par un pret. Šobrīd, skatoties, kas notiek publiskajā telpā, sociālos tīklos, man rodas iespējas, ka ir kāda nu, liela sabiedrības vai pareizāk sakot, ļoti aktīva sabiedrības grupa, kas uzskata, kas ir paši pasludinājuši, ka viņiem ir viens vienīgs pareizais viedoklis, kur apšaubīšana nav pieļaujama nekādos apstākļos. Tam es nepiekrītu, un es uzskatu, tieši tas ir demokrātijas apdraudējums. Osipovs kundzes gan darbības atvesmes tiesā, gan vēlāk sniegtie komentāri lielai daļai mūsu vēlētāju ir, un taiskaitā mūsu deputātiem, radījuši šaubas, vai viņi kā tiesneses spēt balstīties tikai uz objektīviem juridiskiem argumentiem, vai tomēr šī nu, prakse iesaistīt politiku lēmumu pieņemšanā un pārkāpt pilnvaras nevarētu turpināties. Līdz to mums nebija uzticības konkrētai kandidatūrai un nav arī šobrīd.
tad neusticība, pilnvaru pārkāpšana un politika tiesnesa samatā, nu tā diezgan tāds konkrēti. Kas nav nekas nosodāms, bet tas ir likuma sakarīgi, nu ja tu izvēlies nodarboties ar politiku, tad viņš Osipovs kundze nav tiesnesis šobrīd, tieši tāpat kā jūs, kā es, viņš ir Latvijas pilsonis, kurai jāaiziet noteikti procedūra, lai kļūtu par tiesnesi un viņš šobrīd izgājis daļu šīs procedūras un procedūras neatkarībai, kā tāds apdraudējums šis nav, tas un ir balsojums par un pret var balstīties tīri uz subjektīvu patikšanu un nepatikšanu, nevis uz profesionalitātes izvērtēšanu? Tā ir profesionalitātes izvērtēšana, ja mēs redzam, ka Satversmes tiesas amatā, kur viņi pildīja tiesneša amata funkcijas, faktiski tika pieņemts lēmums mūsu skatījumā likumdevēja kompetencē. Tajā kompetencē, kas ir ekskluzīva tikai Latvijas pilsoņu ievēlētai pārstāvniecībai. Tiesneša apstiprināšanas kārtība, es saprotu, tur koalīcijas partneriem visai skeptiski nostāja. Arī Nacionāla apvienība tā skaitā neko par šīs kārtības maiņu neplāno. Domā. Nu, šie grozījumi tiek rosināti tieši tāpēc, lai apietu Nacionālās apvienības viedokli būtu savādi, ja mēs atbalstītu šādu sistēmu. Skaidrs. Ja, nu, ko Saima marētu ar martu atsākt darbu klātienē, iespējamais datums 3. Marts tiek minēts. Būsiet darbā uz vietas visi? Ja attiecas uz mani personīgi, tad 90% gadījumu man jau sanāk strādāt klātienē, tā kā varbūt atsevišķas sēdes vēl notiek e-saimā, un tas arī ir likumsakarīgi, ņemot vērā, ka ir tiešām arī liela šobrīd gan saslimstība, gan kontaktpersonu skaits, kas nu, neļauj to pārstāvniecību balsojumos nodrošināt 100%. Ja? Bet, protams, ka nu, tas ir laika jautājums. Tieši tāpat kā no marta līdz aprīlim, mēs atgriežamies normālā dzīvē un cerams, ka uz ilgiem laikiem tieši tāpats notiks arī parlamentā. Parlamenta darbu vai jūs pats vērtējat, ka tad pilnvērtīgu un kvalitīvu šajā attālinātajā darba periodā? Es domāju, tas ir bijis milzīgs izaicinājums vispār šis Covid laiks gan Latvijai, gan visai pasaulē, gan partijām, gan parlamentam. Un pēc kaujas visi gudri, droši vien daudz ko arī izdarīt labāk, bet parlaments turpināja savu darbu, visiem bija iespējas piedalīties, balsot, un es domāju, ka šī funkcija ir nodrošināta. Vai patīk mums visi balsojumi, tas jautājums droši vien, ka nekad nebūs tā, ka visiem viss patiks, neatkarīgi no tā, kādā platformā notiks.